John the Baptist was a health reformer. Jānis Kristītājs bija veselības reformators. He lived in a place like this. Viņš dzīvoja līdzīgā vietā kā šī. Luke 1, verse 80. Lūkas 1:18. He was in the desert until the showing forth unto Israel. Ir teikts, ka viņš bija tuksnesī, līdz viņš parādījās Izraēla tautai. He was a dress reformer. Viņam bija reformas arī He apģērbā. wore the robes of the prophets. Viņš valkāja praviešu drēbes. He ate black locust and honey. Viņš ēda medu un kukaiņus. He was a health reformer. Viņš bija veselības reformators. Now, where's that lady that shared that testimony? Kur ir šī sieviete, kas mums With the red līdzdalīja hair. liecību? Helvī. Where's she at? Kur She viņa here? ir? All right. What's your name? Kā tevi sauc? Hildy. Hildy. Hildy, I appreciate what you shared. Es ļoti esmu pateicīgs par to, ko tu mums Because līdzdalīji. John's work, Jo Jāņa darbs, Luke 1, 16, 17, Lūkas 1:16, was 17, to turn the hearts ir teikts, ka tas bija, lai pagrieztu, the piegrieztu sirdis, fathers to the children. piegrieztu tēvu sirdis bērniem. And that's all John could do. Un tas ir tas, ko Jānis varēja darīt. God had to turn the hearts to him. Bet Dievam bija jāpiegriež mūsu sirdis viņam. That's what David said. Tas ir tas, ko Dāvids arī Psalms sacīja. 51:10. Psalmos 51:10. Create me a clean heart and renew in me a right spirit. Radi manijāk Dievs jaunu sirdi un šķīstu garu. We can open our hearts. Mēs varam atvērt savas sirdis. We can choose to receive, Mēs varam izvēlēties saņemt, but we can't change. bet mēs You nevaram can't izdarīt change the heart. pārmaiņu. Mēs nevaram pārmainīt sirdi. Would you agree? Vai jūs tam piekrītat? Okay. Subject tonight is changing hearts. Šī vakara tēma mums ir sirds pārmaiņa. And you can call it renewal. Un jūs to varat saukt par atjaunošanu, You can call it transformation. jūs to varat saukt par pārmaiņām. Romans 12, verse 2. Romiešiem 12:2 ir teikts: Be not conformed to this world, nepievilieties, nepārmainieties šajā pasaulē, but be ye transformed by the renewing of your mind. bet esiet pārveidoti prātā, lai jūsu prāts to pārveidots. And that's the greatest miracle that God can do. Un tas ir vislielākais brīnums, ko var darīt To Dievs. change the direction of our thinking. Viņš var izmainīt mūsu domāšanas virzienu. You know, and that's my subject tonight. Un tā ir arī tēma šovakar. I just have just a couple of little pictures. Man ir pāris attēli. Revival, all it says, revival and reformation does not begin in the church. Viss, kas tajā citātā ir teikts, ir tas, ka atmodu un reformācija nesākas draudzē. Where does it begin? Kur tā sākas? In the heart. In the heart. Sirdī. Yeah, and we say in the home, Mēs sakam tā kā mājā, but then it's in the heart. bet tad tas notiek sirdī, protams. Yeah, right. We agree. Mēs piekrītam tam. What's the Latvian word for yes? Kā latviski saka jā? Jā. Do we agree? Vai jūs tam piekrītat? Okay. Malič. So the subject, revival and reformation. God, although the work begins in the heart, God does something in the church. Tad mūsu tēma ir atmodu un reformācija. Lai gan darbs sākas mūsu sirdī, Dievs var darīt kaut ko arī draudzē. And by the way, Un starp citu, I'm from Tennessee, es esmu no Tenesijas, but I'm not a stranger here. bet es neesmu svešinieks šeit. Ephesians 2:19, Efeziešiem 2:19. you are no more a foreigner and a stranger. Tur ir teikts, jūs vairs neesat svešinieki. Why? Kādēļ? Because you walked in and it says the household of God. Un tas ir tādēļ, ka jūs ienācāt iekšā un jūs esat And- Dieva namā. This is the household of God. Un šis ir Dieva nams. When the Lord taught his disciples to pray, Kad tas kungs iemācīja saviem mācekļiem lūgt, Luke 11 verse 2, Lūkas 11:2. when you pray, say, Kad jūs lūdzat, sakāt, our Father. mūsu tēvs. Our Father. Tieši tā, mūsu So tēvs. my brother is praying to his father. Tad mans brālis lūdz savu tēvu, I'm praying to my father. es lūdzu savu tēvu. We got the same father. Mums ir tas pats tēvs. That makes us what? Un tātad mēs esam Brothers. brāļi. If, Jā, John 1 verse 12, Jāņa 1:12. as many as would receive him, Tikai tie, kas viņu uzņēma, he gave power tiem viņš deva spēku. to become what? Lai kļūtu par ko? Sons and brothers. Dēliem un brāļiem. We agree? Vai jūs tam piekrītat? Yeah. God's got a family in heaven. Dievam ir ģimene debesīs. He's the father. Viņš ir tēvs. Who's the mother? Kas ir māte? Galatians 4:26. Galatiešiem 4:26. The Jerusalem above is free Jeruzāleme augšup ir brīva, and the mother of us all. un tā ir mūsu visu māte. God's the father. Dievs ir tēvs, The church is our mother. draudze ir mūsu māte. Does Jesus have a wife? Vai Jēzum ir sieva? Who? Kas? Ephesians 5:25. Efeziešiem 5:25. Husband, Jā. what?
You know, I don't say anything unless it's from the Bible. Es neko nesaku, ja vien tas nav rakstīts Bībelē. It's only the Bible. Tas ir rakstīts tikai Bībelē. Psalms 119, verse 11. Tad psalmi 1:19. Thy word 119. have I hid in my heart. Kur ir teikts, tavu vārdu es esmu paglabājis savā sirdī. Why? Kādēļ? That I might not sin against thee. Lai es negrēkotu pret tevi. 1 John 3:4. 1. Jāņa 3:4. Sin is the transgression of the law. Grēks ir likuma pārkāpums. And when you break the law, Un, kad jūs pārkāpjat you likumu, separate from God. jūs esat atdalīti no Dieva. Isaiah 59, verse 2. Iesaist 59:2. Your iniquities have separated you from your God. Jūsu pārkāpumi ir attālinājuši jūs no jūsu Dieva. Your transgressions have hid his face from you. Viņa seja ir apslēpta no jums jūsu grēku dēļ. An influence to unite with God comes from the book of God. Un, lai atkal apvienotos ar Dievu, tas nāk no Dieva vārda, no Dieva grāmatas. Yeah. I didn't open the Bible until I was 35 years old. Es neatvēru Bībeli līdz 35 gadu vecumam. I was a pagan, a Es biju heathen, a pagāns. Babylonian, Es biju babilonietis. as far from God as any man's ever Es been. biju tik tālu no Dieva, cik tālu vien cilvēks var būt. And opened that Bible. Un es atvēru Bībeli. And I almost said my wife began to change. My life began to change. Un es gandrīz pateicu, mana sieva sāk mainīties, bet mana dzīve īstenībā sāk mainīties. My wife was a Buddhist. Mana sieva bija budista. Now I'm giving the introduction. Tell them this is my introduction. Tagad šis būs mans ievads, klausieties. My wife was a Buddhist, Mana sieva bija a budista, spiritualist, spirituāliste. a New Age Indian mystic, Viņa bija indiešu mistikā, involved in transcendental meditation, reincarnation, and yoga. un viņa bija iesaistījusies jogā, meditācijā, pārdzimšanā un viskaut kur. I was an atheist, Es biju a ateists, criminal, noziedznieks, a drug dealer, narkomāns. as far from God as any two people ever could be. Tik tālu no Dieva, cik divi cilvēki vispār spētu būt no Now, Dieva. I've got a question for you. Man jums ir jautājums. Can God really change people? Vai Dievs pat tiešām var mainīt cilvēkus? Does he use his Bible? Viņš izmanto Bībeli. I believe every word in that Bible. Es ticu, ka katrs vārds šajā Bībelē. I believe everything it says. Es ticu visam, kas tur ir rakstīts. And if that's too simple, then I'm sorry. Un ja tas ir kaut kas pārāk vienkārši, tad man žēl. Now, in John 3:3, Jāņa 3:3. remember the family of God. Atcerieties, Dieva ģimene. We got a father, Mums ir tēvs, we got a mother, māte, got a church, draudze, got an elder brother named Jesus, tur vecākais brālis vai got a Jēzus. brother-sister relationship. Mums ir brāļi un māsu attiecības. 3 John 2, verse 1. 3. Jāņa 2:1. 1 John 3:1. 1. Jāņa As 3:1. behold what manner of love the Father has given unto us, Tēvs ir devis mums visu savu mīlestību, that we shall be called what? lai mēs tiktu saukti kas? Dieva Oh bērni. yeah, whatever. Yeah, that's God's it. children. God's children. Father, mother, children, family of God. Tēvs, māte, bērni, Dieva ģimene. Ephesians 2:19 Efeziešiem calls it the 2:19. household of God. Tad tiek saukti par Dieva mājokli. I want to be in that household. Es vēlos būt tajā mājoklī. But something has to be changed. Bet kaut kam ir jātop mainītam. The Bible calls it many different things. Bībele to nosauc daudz One is dažādās John lietās. 3:3. Jāņa 3:3. Nicodemus came to Jesus. Kad Nikodēms nāca pie He came by Jēzus, night. viņš nāca naktī. He was rich, Viņš bija bagāts, powerful, spēcīgs, prestige, ar prestižu. position. Viņam bija labs He had amats. everything. Viņam bija viss. And Jesus said in verse 3, Un Jēzus 3. pantā viņš unless a teica, man be born again, ja vien cilvēks nepiedzimst vēlreiz, you'll in no wise see the kingdom of God. tu neredzēsi debesu valstību. What you have Tas, kas tev ir, is not enough. ar to nepietiek. What was Nicodemus lacking? Kas Nikodēmam pietrūka? He was missing something. Kaut kas taču viņam pietrūka. Matthew 5, verse 20. Relationship? I like relationship. Matthew 5, verse 20. Mateja 5:20. Unless your righteousness Ja vien jūsu taisnība exceeds the righteousness of the Pharisees, nav pārāka par farizeju taisnību, you'll in no wise enter the kingdom of God. jūs neiekļūsiet debesu valstībā. What you've got, Tas, kas jums ir, it's not enough. ar to nepietiek. What you know, Tas, ko jūs zināt, not enough. ar to nepietiek. It's not enough. Ar to nepietiek. And that's Nicodemus Nikodēms and the Pharisees. un farizeji. John 1:11. Jāņa 1:11. He came unto his own. Viņš nāca pie savējiem Finish it for me. un pabeidziet, kas tur bija rakstīts. And they did not accept him. That's it.
They didn't have it. Viņiem arī tas nebija. Now, the question is, do we? Jautājums, vai mums ir? If we look at the Bible as a history book, Ja mēs raugāmies uz Bībeli kā uz vēstures grāmatu, and that's all it is, un ka tas ir viss, kas tā ir, we're wasting our time being here. mēs izšķiežam savu laiku esot šeit. I want to see it as a book for present-day people with present-day problems. Es vēlos redzēt to kā grāmatu mūsdienu cilvēkiem, kuriem ir mūsdienu problēmas. You agree? Vai jūs piekrītat Okay, tam? so there's Jesus. There's Jesus standing there. Jēzus tur stāv, John 1:47. Jāņa Here comes a 1:47. man named Nāk kāds Nathanael. vīrs vārdā Natanēlis, And when Jesus sees him, un kad Jēzus viņu ierauga, behold, an Israelite indeed, viņš saka, lūk, Izraēlītis, in whom there is no guile. kurā nav neviena pārkāpuma, Now, viltības. you got to have that experience. Jums arī dzen jāpiedzīvo tā pieredze. That's what the Bible teaches. Tas ir tas, ko Bībele māca. We talk about as a people. Mēs runājam kā par cilvēkiem. We talk about the latter rain, Mēs runājam par vēlīno the lietu, Sunday law, par svētdienas likumu. the sifting and the shaking, Mēs par sijāšanu runājam, God's people getting the seal of God, par to, kā Dieva cilvēks saņem and the mark of the zīmogu beast, vai arī zvēra zīmi. and then probation closing, Un tad beigsies pārbaudas and then laiks, Jacob's trouble, un tad būs bēdu and then the laiks, plagues falling, un tad būs arī and then the mocības, second coming. un tad Jēzus otrā But you atnākšana. know, the people, Bet ziniet, cilvēki, what name does the Bible call those people kā Bībele sauc šos that cilvēkus, get the seal, pass through the time of trouble and the plagues, kas saņem šo zīmogu un iziet cauri visam bēdu laikam and they see Jesus coming? un ierauga Jēzu What's the nākam? name the Bible uses? Kādi ir šie cilvēki? Only in chapter 7 and chapter 14. It's the only times the Bible uses those words. Kā Bībele nosauc šos cilvēkus? 7. un 14. Those who trust? What's the name, though? Bet pats vārds. It's kas a tur ir? number. Tas ir skaitlis. 144,000. Jā, 144. But what it says, Bet tas, ko tā saka, Revelation 14, verse 5, atklāsmes 14.5. in their mouth was found no guile. Tā tur ir teikts, ka viņu mutē, viņu vārdos netika atrasta viltība. You got to have that experience. Arī jums tas ir You jāpiedzīvo. got to be born again. Jums ir jāpiedzimst no jauna. You've got to be changed. Jums ir jātiek You got to pārmainītiem. be transformed. Jums ir jāpārveidojas. Well, how do we do it? Kā mēs to varam izdarīt? Come on, Matthew 13. Matei 13, I'm sorry, Matthew 18, Matei 18 tomēr. verse 3. 3. pants. Unless Ja vien you become converted jūs neatgriežaties and be as what? un esat kā children, This little child. kā šie mazie bērni. You'll in no wise see the kingdom of God. Jūs neredzēsiet debesu valstību, jūs You got to be nebūsiet kā like a bērni. child. Jums jābūt kā bērniem. What does that child have? Kas ir bērnam? Verse 4. 4. pants. Humble yourself as a child. Esiet pazemīgi kā bērni. You see that children running out there? Redziet, kā bērni ārā skrien. They don't know how to be hypocrites. Viņi nezin, kā būt liekuļiem. They haven't learned it yet. Viņi to vēl nav iemācījušies. Now, we're old, right? Mēs visi esam, mēs We've esam learned how vecāki. to be hypocrites. Mēs esam iemācījušies, kā We've būt lost our liekuļiem. simplicity. Mēs esam pazaudējuši savu But the vienkāršību. children running around, Bet bērni, kas skraida when apkārt, a child prays, un kad bērns lūdz, very simple, ļoti vienkārši, very short, ļoti īsi very sincere. un ļoti patiesi. You got to be like the child. Mums ir jābūt kā You got to be bērniem. humble in your own sight. Jums jābūt pazemīgiem savā dzīvē. Would you agree? Vai jūs tam piekrītat? Now, the other side. Un tad otrā 1 pusē. Corinthians 13, verse 11. 1. korintiešiem 13.11. When I was a child, Kad es biju bērns, I spoke as a es child. runāju kā bērns. When I was a child, I understood as a child. Kad es biju bērns, es sapratu kā bērns. When I was a child, Kad es biju bērns, I thought as a child. es domāju kā bērns. But when I became a man, Bet, kad es kļuvu par vīru, finish it for me. pabeidziet, kas tur ir teikts. Put away the things of a child. Kad es atmetu bērnu dabu. There are some things we ought to put away, Ir dažas lietas, kas mums ir jāatmet, but not simplicity, bet ne vienkārši humility, pazemība, sincerity. patiesība. And that's the problem with Nicodemus. Un tā ir Nikodēma problēma. He had everything. Viņam bija viss, He didn't understand. bet viņš nesaprata. Even Jesus said, Matthew 3, verse 10, Pat Jēzus teica Matei 3.10. you're a ruler in Israel, Tu esi Izraēla valdnieks, and you don't know these un things. tu nezini šīs lietas. This is John 17:3, Jāņa 17.3 life eternal, ir teicis, šī ir mūžīgā dzīvība, that they might know thee.
ka viņi iepazītu tevi. the only true God, Vienu vienīgo patieso and Dievu. Jesus Christ whom thou hast sent. Un Jēzu Kristu, ko viņš ir sūtījis. So the family of God, Dieva ģimene. you need your heart changed to be in that family. Jūsu sirdī ir jātop pārmainītai, lai būtu tajā ģimenē. It's all very simple, right? Tas viss ir ļoti vienkārši, vai ne? When I started reading the Bible, Kad es sāku lasīt Bībeli, my life was all confusion. mana dzīve bija apjukusi. But when I read the Bible, Bet, kad es lasīju I Bībeli, found something that made sense. es atradu kaut ko, kas bija jēgpilns. And today, Un šodien America is in a state of confusion. Amerika atrodas tādā apjukuma stāvoklī. How about Latvia? Kā ir ar Latviju? The same, thank Arī. you. Yeah, everybody. Yeah. Protams. People are the same everywhere. Cilvēki ir tie paši visur. Yeah, you're the same. You're just like me, Jūs esat tādi paši kā es. right? You speak Latvian, I speak English. Jūs runājat latviski, es runāju Yeah, angliski, but yeah, you're the same as I am. bet jūs esat tādi paši You kā got the es. same heart. Jums ir tā pati You sirds, bleed the same blood. jums ir tās pašas You got the asinis, same problems. jums ir tās pašas problēmas, And this is the same answer. un tā ir tā pati atbilde. This is life-changing. Tas pārmaina dzīvi. So I got like 20 hours this weekend. Šajā nedēļā man ir 20 God stundas will use apmēram. this book to Dievs change our izmanto life. šo grāmatu, lai pārmainītu Because Psalms mūsu dzīvi. 119, 105, Jo psalmos ir teikt, thy word is a tavs vārds ir lamp unto my feet gaišums uz maniem and a ceļiem light. un spīdeklis. Yeah. No lamp, no light. Nav lampas, nav And gaišuma. then you walk in darkness. Un tad mēs staigājam tumsībā. So I got to, the subjects I'm choosing, Tad tēmas, kuras es izvēlos, I don't know you, es nepazīstu jūs. and I don't know what to share, Un es nezinu, ko jums but līdzdalīt. the Lord does. Bet tas kungs So zina. all I'm doing, I say, Lord, help me to know what to say. Tātad viss, ko es daru, ir, es saku, kungs palīdz, lai es zinu, ko man teikt. And this is what God has given me tonight. Un šis ir tas, ko Dievs man šovakar ir devis. It may not apply to you, Varbūt tas nederēs jums, but this is what God gave me. bet tas ir tas, ko Dievs man ir devis jums. The book of Job is an interesting book. Ieba grāmata ir interesanta grāmata. God could stand up, point his finger at Job, Dievs norādīja savu pirkstu uz Iebu and say, un sacīja. Job 1 verse 8, Ieba 1:8. hast thou considered my servant Job? There is none like him on the earth. Tad Dievs norādīja uz Iebu un sacīja, vai jūs esat domājuši par manu kalpu Iebu, un uz zemes nav neviena tāda kā viņš. I like the book of Job. Man patīk Ieba Now, grāmata. Job 12 verse 7. Ieba 12:7 Ask the beast, ir teikts, jautājiet zvēriem, and he shall teach thee. un tie jūs mācīs. Come on, friends, what can a dog teach me? Ko gan suns var man iemācīt? Uzticību. Proverbs 3 verse 5. Salmana pamācības 3:5. Proverbs 3 verse 5. Okay. Trust in the Lord with what? Uzticieties tam kungam. How Ar much? ko? Cik ļoti daudz? All your heart. Ar visu savu sirdi. Deuteronomy 6 verse 5. 5. mūzes 6:5. Love the Lord your God with Mīli savu kungu ar ko? all your heart, Visu savu sirdi, all your soul, visu savu dvēseli and all your mind. un visu savu prātu. Proverbs 3 verse 5. Salmana pamācības Trust in the Lord 3:5. with all your heart Uzticies tam kungam ar visu savu sirdi and lean not unto your own understanding. un nepaļaujies uz savu saprašanu. In all thy ways Visos savos ceļos acknowledge him. atzīsti viņu. All right, Lord, what can a dog teach me? Labi, kungs, ko suns var man iemācīt? Now, for 25 years, I worked in health ministry. Es 25 gadus esmu strādājis veselības kalpošanā. And somebody will say, are you a doctor? Kāds man jautās, vai tu esi ārsts? No. Nē. Are you a preacher? Vai tu esi sludinātājs? No. Nē. I'm nothing. Es esmu nekas. Yeah, I'm nothing. Es esmu nekas. I'm nothing. Okay. That's my introduction ended. Tā, mans ievads beidzās. I'm nothing. Es esmu nekas. I'm nothing. But the Lord, Bet tas kungs, He's everything. viņš ir viss. I don't know what to say, Es nezinu, ko teikt, but He does. bet viņš zina. All right. It's all about Him. Tas viss ir par viņu. It's not you and it's not me. Tas nav par jums vai par mani. And that's a lesson the dog can teach us. Un tā ir mācība, ko suns var mums iemācīt. So for 25 years, I've worked in health ministry. 25 gadus es esmu strādājis veselības If you kalpošanā. ask me Un ja jūs man jautājat, to give myself a title, lai es iedodu sev tā kā I'd say health titulu, evangelist. es saku, ka es esmu veselības All evaņģēlists. that means Viss, ko tas nozīmē, we use health ir tas, ka mēs izmantojam veselību, to win souls. lai mantotu dvēseles. Because in the States, Jo Amerikā it's Bible hard.
Bible hardened. That means people are not interested in the Bible. Amerikā cilvēki nav interesēti Bībelē. And neither was I. Un arī es nebiju par to I interesēts. said my life changed. Mana dzīve mainījās. My wife was dying, Mana sieva mira. 7 months pregnant. Mēs daudz lūdzām, And I didn't know what to do. un es nezināju, ko darīt. So I took her to a place Tādēļ es viņu aizvedu uz kādu vietu, called Wildwood Hospital. kuru sauc Wildwoodas slimnīca. Anybody ever heard of Wildwood Hospital? Vai kāds par Wildwoodas slimnīcu kaut ko ir I mean, dzirdējis? it's a 7-day Adventist place. Tā ir Adventistu slimnīca. Never heard of a 7-day Adventist. Es nekad nebiju dzirdējis par 7. dienas adventistiem. Never been to church. Nekad nebiju bijis Never heard a draudzē. man pray. Nekad nebiju dzirdējis, kā I was kāds banging on the lūdz. door. Daudzījos pie durvīm, And soon I was a 7-day Adventist un pavisam drīz pēc tā es kļuvu par 7. dienas adventistu. on the staff of Wildwood Hospital. Un arī par darbinieku Wildwoodas slimnīcā. That is health evangelism. Tā ir veselības I was evanģelizācija. brought into the church Es biju ievests draudzē through health ministry. caur veselības kalpošanu. Friends, it works. Tas darbojas. It works. Tas patiešām darbojas. So at our health center, Tātad mūsu veselības centrā we have guests that come from time to time mums ir viesi, kas nāk with all their different problems. šad un tad ar dažādām problēmām. Osteoarthritis, Viņiem ir artrīts, heart disease, sirds saslimšanas, breast cancer, krūts vēzis, drug and alcohol addiction. atkarības no narkotikām un alkohola. it's just all kind of people, all kind of diseases. Ir Sick. daudz dažādi cilvēki ar daudz dažādām slimībām. Slimi. We had a lady that came. Mums bija kāda sieviete. This was 3 or 4 or 5 years ago, Tas bija pirms kādiem 3 vai 5 gadiem. and she was very unfriendly, Un viņa bija ļoti nedraudzīga, very bitter, ļoti rūgta and did not trust anybody. un nevienam neusticējās. Would hardly talk to us. Viņa knapi ar mums runājās. It was like a wall there. Bija tā kā siena priekšā. And a relationship did not exist. Un neeksistē nekādas attiecības. And we're very far out in the country. Un mēs dzīvojam ļoti tālu laukos. So somebody had a dog that was dying, Kādam bija suns, kas mira. and they dropped that dog off at her health center. Un viņi tā kā atstāja savu suni tur mūsu veselības centrā. And that dog, Un tas suns, sick, slims, bleeding, asiņoja, almost dead, gandrīz miris. came up and walked and laid down on her porch. Aizgāja un nogulās tieši pie šīs sievietes lieveņa. And that lady got up to take her walk. Tā sieviete piecēlās, lai iet pastaigāties, Don't go with me. un teica, Don't talk to me. nenāc ar mani, I don't nerunā ar want to mani. have fellowship. That lady was, Man nevajag nekādu sadraudzību, tā sieviete bija tāda pilnīgi noslēgta. but the dog got up, Bet suns piecēlās, started walking, sāk staigāt, and after 2 days, un pēc 2 dienām, when she'd walk, the dog would walk. kad viņi gāja pastaigāties, arī suns gāja pastaigāties. Now, how do you make a friend with a dog? Kā jūs iedraudzējaties ar suni? With food. Ar ēdienu. You feed the dog, Jūs pabarojat suni, and you pet the dog. un jūs paglaudat suni. What does the dog's tail do? Un ko suņa asti dara? That's all you have to do. Tas ir viss, kas jums jādara. Question. Jautājums. Does the dog care about how much money you have? Vai sunim ir svarīgi, cik daudz jums nauda? Does he care how much education you have? Vai sunim ir svarīgi, kāda jums You izglītība? got 5 PhDs? Vai jums ir 5 doktora grādi? The dog doesn't care. Sunim vienalga. Does he care what color your skin is? Vai viņam ir vienalga, vai viņam svarīgi, kādā Does he krāsā care jūs what āda? language you speak? Vai viņam svarīgi, kādā valodā Does he jūs care what runājat? kind of car you have? Vai viņam svarīgi, kāda jums ir Or the mašīna? house you live in? Vai kādā mājā jūs Or where you dzīvojat? went to school? Vai kur jūs devāties If you're studēt? old or young? Vai jūs esat vecs vai Rich or jauns? poor? Bagāts vai nabaga? Dog cares about one thing. Sunim ir svarīga viena lieta. Feed me, Pabaro mani, pet me. paglaudi mani. And the dog will not bite you Un tas suns tad nekodīs tev, unless you first bite him. ja tu nekodīsi viņam no sākuma. That's how God built the dog. Tā Dievs ir izveidojis suni. Ask the dog, Pajautājiet sunim, and he shall teach thee. un viņš jūs iemācīs, pamācīs. Now, most important question. Svarīgākais jautājums. You tell your secrets to the dog. Jūs pastāstat savus noslēpumus sunim. Who does he tell? Kam viņš pastāsta? You understand the word gossip? Gossip is killing the Seventh-day Adventist church. Baumas nogalina 7. dienas adventistu draudzi. I don't smoke. Es nesmēķēju, I don't drink. es nedzeru, I don't kill. es nenogalinu, I don't steal. es nezogu. But this tongue Bet šī mēle has killed a whole lot of Seventh-day Adventists. ir nogalinājusi ļoti daudz 7. dienas adventistus. And I imagine it's the same here as it is over there. Pieļauju, ka šeit ir tāpat kā arī tur.
Now, this is, when I was in school, I studied this poet. Kad es biju skolā, es pētīju, studēju par šo This is how an dzejnieku. atheist looks at a dog. Šādi skatās ateists uz suni. Famous Irish poet, Samuel Taylor Coleridge. Ļoti slavens īru dzejnieks Samuels Taylors Coleridge. This is how he sees the world. Tas ir tas, kā viņš redz pasauli. It's how I used to see the world. Tas ir tas, kā es kādreiz skatījos uz pasauli. The one absolutely unselfish friend a man can have in this selfish world. Vienīgais nesautīgais draugs, kādu cilvēks var piedzīvot šajā sautīgajā pasaulē. The one friend that will never desert him. Vienīgais draugs, kas nekad tevi nepametīs. The one that will never prove ungrateful or treacherous. Vienīgais, kurš nekad nebūs neusticīgs vai nodevīgs. Is who? Ir kas? His dog. Ir suns. Now, in Canada, Kanādā the man running the mental health agency in Alberta, cilvēks, kurš vada veselības aģentūru Albertā, pilsētā Alberta. this is the government mental health agency. Tā ir valsts tā kā veselības aģentūra. He started something called the Chemo Project. Viņš uzsāka kaut ko tādu, ko sauc par ķīmijas projektu. Dennis Anderson, Denis Andersons. president of the Canadian Mental Health Association. Viņš bija prezidents Kanādas mentālās veselības aģentūrai, He named the project Chemo un viņš nosauca to projektu ķīmijas projekts after his dog. sava suņa vārdā. And this is what he was teaching. Un lūk, ko viņš mācīja. I'm going to simplify. Es vienkārši He pastāstīšu had to. had experience Viņam bija bijusi pieredze in relationships with animals. savās attiecībās ar dzīvniekiem. And he thought, you know, people that have stress, Viņš cilvēkiem ir stress, depression, depresija, panic attacks, panikas uzbrukumi. anxiety, Jā. bipolar, Viņiem ir Schizophrenia. divpusēja dabas šizofrēnija, HCAD, attention deficit Sorry. hyperactivity disorder. vēl kaut kas. I can name 100 mental health problems. Viņš varētu nosaukt simtiem prātu problēmas. He thought, you know, a dog can help these people. Un viņš domāja, šis cilvēks domāja, ka suns var palīdzēt And cilvēkiem. there's chemo. Lūk, viņa suns And this is what he ķīmo, did. jeb ķīmija, latviski He tulkojot. took his patients, Lūk, ko viņš darīja. Viņš paņēma savus pacientus, and it says right here, un tur ir teikts, do not talk nerunāja, to your counselor, nerunāja savu your padomdevēju therapist, vai your terapistu, psychologist, psihologu, your psychiatrist. psihoterapeitu. Talk to who? Runā ar ko? The dog. Ar suni. Because Jo animals are sympathetic listeners and cannot tell your secrets. dzīvnieki ir līdzjūtīgi klausītāji un nevienam nepastāstīs jūsu noslēpumus. They don't gossip. Viņi nebaumo. Nathaniel, Natanēls, no guile in that man's mouth. viņā nebija viltības. 144,000, 144,000, no guile in their viņos nav mouths. viltības. They did not talk about the members in the church Viņi nerunāja par draudzes locekļiem, unless they followed God's plan. ja vien viņi nesakoja Dieva plānam. Matthew 18, verse 15. Mateja 18,5. I got a problem with a brother. Jums ir kāda problēma ar brāli? I go to him. Es dodos pie viņa. Personīgi. He used the word personally. Translate that personally. Personīgi. The Bible says alone, but that's a better word. Bībelē teikts, ka tu aci pret acēji, bet personīgi ir labāks vārds. And then you follow God's plan. Un tad jūs sekojat Dieva plānam. Now, anybody ever, has anybody gossiped about you? Anybody ever been gossiped about? Vai par jums kādreiz kāds ir baumojis? Paceliet roku. Yeah. How does it feel? Kāda ir sajūta? First step Pirmais solis. in revival and reformation Atmodā un reformācijā to change. ir mainīt. Luke 6:45. Lūkas 6:45. Out of the abundance of the heart, No sirds pilnības finish it for me. pabeidziet. The mouth speaks. It's got to change that so we can change this. Jāmaina šis, lai mainītu šo. And gossip's a real problem. Un baumas ir liela problēma. And 1,000 different ways. Un tūkstošiem dažādos veidos Talking about the leaders of the church. runāt par draudzes vadītājiem.
The Bible only says one other being does that. Bībele saka, ka tikai viena cita būtne tā dara. Revelation 12, verse 10. Atklāsmes 12:10. The accuser of the brethren, Brāļu apsūdzētājs, Satan, Sātans, accuses day and night. apsūdz dienu un nakti. That's his work. That's his mission. Tas That's ir his viņa darbs, purpose. tā ir viņa misija, tas ir viņa mērķis. And God's purpose, Un Dieva mērķis unite us as a family. ir apvienot mūs kā ģimeni. And when he does that, Un kad viņš to darīs, now, pause. You have social media here in Facebook and all that. So you know what Facebook is? jūs zināt, kas ir sociālajie mēdīji, Yeah. Facebook, Who's got a portāls. smartphone? Give me a smartphone. Anybody have a Vai phone I kādam can no just jums borrow? ir vietas I'll give it back. I'm not going Es to jums break it. atdošu atpakaļ, Who's jūs got a varētu phone? iedot man savu Come telefonu. on, everybody's got a phone Nu, here. visiem ir telefons, bet kurš Come on. varētu iedot? Everybody's got a phone. This is a Visiem ir phone, telefons. right? Šis ir telefons. I Vai ask ne? you to turn this off. Is that Es- thing turned off? Es lūdzu, lai jūs to Okay. izslēdzat. Vai tu You know, izslēdzi? and not airplane mode. Turn that beast off. Tātad lidmašīnas režīms. It's already broken, huh? Jau saplīs. You might get a text. You might get a text. This thing breaks. Šī lieta saplīs. 1 Peter 1:21. 1. Pētera The word 1:21. of the Lord endureth forever. Tā kunga vārds pastāv mūžīgi. This thing breaks. Bet šitā lietiņa The saplīs. text message you get from here, Īziņa, ko jūs šeit saņemat Facebook, Twitter, and Tweeter, and all the rest, no Facebook, Twitter un visiem is pārējiem, not like the text message you get in here. nav tāda īziņa, ko jūs saņemat no turienes. And it's hard. God built us. He gave us 2 ears, Dievs mūs uzbūvēja ar 2 ausīm, but you can only hear one thing at a time. bet jūs varat dzirdēt tikai vienu lietu vienlaicīgi. 2 telephones, 2 telefoni. you can't hear 2 people at Jūs one nevarat time. dzirdēt 2 cilvēkus vienlaicīgi. Is that true? Vai tā ir? Yeah. You Yeah. got 2 eyes, Jums ir 2 acis, but you can't read 2 things at one time. bet jūs nevarat lasīt 2 Isn't that lietas true? vienlaicīgi, vai ne? You got 2 text messages. Jums ir 2 īziņas. Joshua 24:15. Jozuvās 24:15. Choose ye this day. Izvēlieties šodien. Matthew 19, rich young ruler. Mateja 19, bagātais jauneklis. You can't have both. Jums nevar būt abas lietas. Now, Facebook. Let me Facebook. check my Facebook. Es pārbaudīšu savu Facebook. I got 4,712 friends on Man Facebook. ir 4612 Friends. draugi. You got no Facebookā. friends. No, you Draugi, got no jums nav friends. draugu, man ir. That is not a friend. to Tas nav Facebook. draugs. No, that's not a friend. Tas nav draugs. A friend in need. Draugs. You have that saying here? Friend in need is a friend indeed? No? Mm-hmm. Okay. A friend Draugs is somebody that will help you ir kāds, kas when you got a palīdzēs problem. tev tad, kad tev būs problēma. Call unto me and I will answer thee. Piesauciet mani un es jums atbildēšu. That's a friend. Tas ir draugs. Now, the prodigal son, Pazudušais dēls. did he have some friends? Vai viņam bija kādi draugi? Come on, did he have some friends? Vai viņam bija draugi? Did they run away? Vai viņi aizbēga? They ran out after his money ran out. Viņi aizbēga tad, kad viņa nauda pazuda. Yeah, that's a Facebook friend. Tie ir Facebook draugi. Now, this is a rhetorical question. Šis būs retorisks jautājums. That means don't answer. Tas nozīmē, ka jums nav uz viņu Don't jāatbild. answer. Neatbildiet. When I say friend, Kad es saku draugs, somebody that you can talk to kāds, ar ko jūs varat runāt from your heart no sirds about anything, par jebko, and you know they're not going to tell anybody. un jūs zināt, ka viņi nevienam nestāstīs. That's better than a dog, right? Tas ir labāk nekā suns, vai ne? I call that a safe friend. Es to saucu par drošu draugu. They'll encourage you, Tas jūs they'll iedrošinās, help you, palīdzēs, they will never leave you. nekad jūs nepametīs. How many friends you got like that? Cik daudz draugu, tādu draugu jums ir? They say women have more friends than men. Cilvēki saka, ka sievietēm ir vairāk draugu nekā vīriešiem. I don't know if that's true. Es nezinu, vai tā ir taisnība. But ladies, Bet dāmas, a man, vīrietis, if he even has like 2 or 1 friend like that, ja viņam ir vismaz 1 vai pat 2 tādi draugi, or maybe 3 varbūt pat 3 or 4, vai 4, in his life, visā viņa dzīvē, he's doing very well. viņam soks ļoti labi. Because those kind of friends are very hard to find. Jo tādus draugus ir ļoti grūti atrast. Would you agree? Vai jūs piekrītat? Now, I got a Facebook friend. Man ir Facebook draugs. Let me show you a picture of him. Es varu parādīt viņa bildi. Oh, 2 Corinthians 4, verse 6. 2. Korintiešiem 4:6. For God who commanded the light Jo kungs, kurš radījis gaismu, to shine out of darkness, lai tā spīdētu no hath tumsības, shined in our hearts
ir spīdējis mūsu sirdīs. to give the light of the knowledge of the glory of God Lai mēs Dieva godības atziņas gaismu in the what? dotu kam? Nestu kam? In the face of Jesus Christ. That's the face, this is the book. That's the Facebook. Is that okay? I only got one Facebook friend. Now, because I've got that friend, by the way, I know you're tired, you need to go to bed. If I finish in 9 minutes, okay? Ja mēs beidzam pēc 9 minūtēm, vai viss būs ok? Okay? Okay? Ja? Because I know Jā. you're tired. Jo es zinu, ka jūs arī esat noguruši. Let me read. Mrs. White, letter Izlasīsim 7, kaut ko. 1883. Māsa Vaita saka šādus vārdus. Christian friends are not half as plentiful. Christian friends, where are they at? Kristiešu draugi, In hours of temptation? kur viņi ir a crisis? kārdinājuma stundās, krīzē, Come on, what value is a friend? kāda vērtība ir draugs. People come to our health institutions Cilvēki nāk uz mūsu veselības iestādēm, to learn to trust God. lai iemācītos uzticēties Dievam. You've got to be their friend. Jums jābūt viņu draugam. Now, revival and reformation Atmodu un reformācija. begins where? Sākas kur? The heart, the In home. the heart. The home. The heart and the home. Sirdī, jeb angliski saka The arī home mājās. is the place where the heart is. Jo mājas taču ir tur, kur ir jūsu sirds. So I finish with that. Ar to es vēlos nobeigt. You like that picture? Vai jums patīk šī bilde? That is not that man's wife. Tā nav šī vīrieša sieva. Now, in the book Adventist Home, Grāmatā Adventistu māja the wife should have no secrets to keep from the husband. ir teikts, ka sievai nevajadzētu būt nekādiem noslēpumiem no vīra. And the husband should have no secrets to keep from the wife. Un vīram nevajadzētu būt nekādiem noslēpumiem no sievas. My wife knows everything. Mana sieva zina visu. She knows where I am. Viņa zina, kur es esmu. She knows what I'm doing. Viņa zina, ko es daru. She knows when I'm coming back. Viņa zina, kad es nāku She mājās. knows what I have for breakfast. Viņa zina, ko es ēdu My brokastīs. wife knows everything. Mana sieva zina visu. Who's she telling? Kam viņa pastāsta? Who's my wife telling my faults? Kam mana sieva pastāsta manas trūkumus? Now the last half. The heart of his wife Viņa sievas sirds should be the grave for the faults of the husband. And the heart of the husband should be the grave for the faults of his wife. Viņa sievas sirdī vajadzētu būt kā kapam man vīra trūkumiem, un arī otrādi. Vīra sirdī vajadzētu būt kā kapam sievas trūkumiem. And that's where you learn not to gossip. Un lūk, kur mēs iemācāmies nebaumot. Would you agree? Vai jūs tam piekrītat? That is training for inside the church. Tas mūs apmāca, And you kā don't fix izturēties the draudzē. church unless you fix the home. Jūs nevarat pārmainīt, salabot draudzi, ja jūs nepārmainat mājas, nesalabojat mājas. That's security. Tā ir drošība. The Lord has a wife. Tam kungam ir sieva, I have a wife. man ir sieva. He tells me, Viņš man saka, John 13:15, Jāņa 13, I've 15. given you an example Es esmu devis jums piemēru, that you should do as I've done. ka jums jādara tā, kā es esmu darījis. John 13:17. Jāņa 13, And 17. happy are ye if you do it. Jūs būsiet priecīgi, ja jūs to darīsiet. Lord, you're saying that I should treat my wife like you treat your wife. Kungs, tu saki, ka man jāizturas pret savu sievu tā, kā tu izturies pret savu sievu. Ephesians 5:25. Efeziešiem 5, 25. Luke Keith, love your wife. Mīliet savas sievas, That's it. Christ loved the as church. Christ loved the church. Christ Kā didn't Kristus tell mīl anything draudzi. about you. No, Christ doesn't tell anything about you. Kristus par jums neko What nestāsta. does he know? Ko viņš zina? Everything. Visu. And friends, everything you've ever done, Visu, ko jūs jebkad in esat the darījuši. darkness or in the light, Tumsībā vai gaismā, the Lord knows. tas kungs zina. And he's telling who? Un kam viņš to pasaka? Nobody. Nevienam. Why? Kādēļ? John 17:3. Jāņa 17.3. This is life eternal, that they might know thee. Tā ir mūžīgā dzīvība, ka viņi iepazīst, zina tevi. So, what are you like, God? Kāds tu esi, Dievs? 1 John 4:8. 1. Jāņa 4.8. He that loveth not Tas, kurš nemīl, knoweth not God, because God is love. nepazīst Dievu, jo Dievs ir mīlestība. 1 John 4:16. 1. Jāņa 4.16. God is love. Dievs ir mīlestība. He doesn't tell anybody Viņš nevienam nestāsta, because he wants to protect your reputation. jo viņš vēlas aizstāvēt jūsu reputāciju. He wants to guard you, Viņš vēlas jūs pasargāt, protect you, and keep you uzturēt
Because you're part of his family. jo jūs esat daļa no viņa ģimenes. And he wants us to do the same. Un viņš vēlas, lai mēs rīkotos tāpat. If you criticize my wife, Ja jūs kritizējat manu sievu, it breaks my heart. tas salauž manu sirdi. If you criticize Christ's wife, Ja jūs kritizējat Kristus sievu, it breaks his heart. tas salauž viņa sirdi. So that's my simple message tonight. Šī ir mana vienkāršā vēsts šovakar. The first step in getting a change while we're here Pirmais solis, lai iegūtu pārmaiņas, kamēr mēs esam šeit, is to put away ir atstāt criticism, kritiku, fault finding, trūkumu meklēšanu, gossip, baumas, negative speaking. negatīvas sarunas. And then the Lord will do something Un tad tas kungs darīs kaut ko, that will surprise all of us. kas mūs visus pārsteigs. And I'm human, by the way. I'm human. Es, starp citu, esmu cilvēks. I don't represent myself as being perfect. Es nesaku, ka es esmu ideāls, No, he's perfect. bet Dievs ir. And he told me, Jude 24, Un viņš man teica, Jūdas, to him that is able to keep you 24. from falling. lai viņam ir gods, kurš var jūs paturēt no atturēt no krišanas. So I'm making a decision tonight. Šovakar es izdaru lēmumu. By the way, in health ministry, Starp citu, veselības kalpošanā, if you don't make a decision, ja jūs neizdarāt lēmumu, you don't lose weight. jūs nezaudēsiet Well, svaru. I understand exercise. Es saprotu, ka I vajag understand metabolism. vingrinājums. Es saprotu, ka jāuzlabo I vilmaiņa. understand 3,500 calories equals 1 pound. Es saprotu, ka 3500 kalorijas I tā know ir viena mārciņa. I know this. I know Es this. zinu to. I know zinu to, this. I know Es this. zinu šo. You don't know anything. Tu neko nezini. Knowledge, Zināšanas, unless put into action, ja vien tās nepielieto darbībā, is worthless. tās ir nevajadzīgas. Would you agree? Nevērtīgas. So I'm going to put it into action. Tad es vēlos, lai jūs I say, pielietojat God, darbībā. I give you permission. Es saku, Dievs, es dodu tev atļauju. You know, my neighbor caught me smoking the neighbor's pipe one time. I was like 8 years old, smoking the pipe. Kad man bija kādi neighbor. 8 gadi, mans kaimiņš pieķēra mani smēķējot kaimiņa tā kā I mean, she grabbed me, cigareti. took me to the sink in the kitchen, Viņa mani paķēra tā kā aiz čupra. and she got soap. Aizved man pie izlietas, What did she paņēma do? ziepes un ko izdarīja? Izmaskāja man muti. I give God permission tonight Es dodu Dievam atļauju to šovakar, bring that soap down from heaven lai viņš šīs debesu ziepes and to cleanse this thing we call the tongue. izmanto un iztīra to lietu, ko mēs saucam par mēli. Of course, he can't do it unless he does it in the heart. Un, protams, viņš to nevar izdarīt, ja viņš to nedara sirdī. I give him permission. Es dodu viņam atļauju. I open the door Es atveru durvis and I say, God, have mercy on me. un es saku, Dievs, esi žēlīgs Luke man. 18, verse 13. Lūks 18:13. God, have mercy upon me, a sinner. Kungs, esi žēlīgs man Verse grēciniekam. 14. 14. And pants. that man went home justified. Un tas vīrs devās mājās taisnots. Walk out of the tent justified tonight. Izejiet no telts taisnots And šovakar. if you got a problem Un ja jums ir kāda with problēma your tongue, ar savu mēli, God can fix it. Dievs to var salabot. But you got to ask him. Bet jums ir jājautā Dievam. Pretty simple, isn't it? Pavisam vienkārši, vai ne? So before I pray, Pirms es lūdzu, by the way, starp citu, children don't know how to be hypocrites, bērni nezina, kā būt liekuļiem, but we are very good at it. bet Right? mums tas ļoti labi sanāk. Yeah. We're trying to say things to please others. Mēs cenšamies pateikt lietas, lai izdabātu citiem. We fear people more than we fear God. Mēs baidāmies vairāk no cilvēkiem nekā no So Dieva. I'm about to ask a question. Tādēļ es uzdošu kādu jautājumu. I'm going to say, Es if sacīšu, you'd like God to cleanse your tongue, ja jūs vēlties, lai Dievs šķīst Stand jūsu mēli, piecelieties. now Pagaidiet. If you stand up Ja jūs and you piecelsieties, don't mean it, un tas nebūs patiesi, you're more of a hypocrite. jūs esat vēl lielāks liekulis. It's just you did just the opposite. Jūs izdarīsiet pilnīgi pretējo. And that's all you got to have to be willing. Un tas ir viss, You just kas got to jums be ir willing. Isn't that jāgrib. right? My sister said, just she's willing. Tā kā māsa mums liecībā teica, viņa The Lord does gribēja, un Dievs darīja to darbu. And he changed my life. Un tas kungs izmainīja manu dzīvi. I'm not a drunk anymore. Es vairs neesmu dzērājs, I don't go to jail anymore. es vairs neesmu cietumā. Well, I go to jail, but no longer as a prisoner. Now I go as the preacher, Es esmu gājis uz cietumu, bet nevairs kā cietumnieks, bet kā sludinātājs. which is a better job. Tas ir labāks darbs nekā būt cietumniekam. Oh, the preacher. Būt He goes sludinātājam, home at night. jo sludinātājs vakarā dodas mājās. So, and you go to your bed. Jūs dodaties uz savu guļamistabu, Yeah.
The perfect piece of a pillow is sweet Jūs apņem when the mouth is clean. perfektais, ideālais miers, kas ir uz jūsu spilvena tad, ja jūsu mēle ir tīra. So if somebody would like to have their washed out and cleaned up, Ja kāds no jums vēlas, lai jūsu mēle tiek šķīstīta un mazgāta, this is the place šī ir vieta, and this is the time. šis ir īstais laiks. If you'd like to stand, Ja jūs I'll be vēlaties happy to pray piecelties, for you and for myself. es būšu priecīgs lūgt par jums un arī par sevi. Don't be a hypocrite. Neesiet liekuļi. Okay? I can appreciate that. Oh. I'll pray. Lūksim. Now, I'm going to kneel when I pray, but I know it's grass and wet and this, that, and the other. Es vēlos zemoties, That's okay. kad es lūkšu, right. bet Father in heaven, mīļais debes tēvs, yeah, you've heard our prayer, our request, our cry. tu esi dzirdējis mūsu lūgšanu, mūsu saucienu pēc tevis. We cannot change ourselves. Mēs nevaram paši izmainīt sevi, But you have creative power. bet tev ir spēks, You can certainly recreate in us a clean heart. un tu vari radīt mūsos jaunu sirdi. So that's my prayer. Tā ir mana lūgšana. Psalms 51, verse 11. Psalmi 51:11. After David prayed that prayer, Pēc tam, kad Dāvids lūdza šo he lūgšanu, said in verse 11, viņš sacīja 11. pantā: take not thy Holy Spirit away from me. Nenoņem no manis savu svēto garu. So may the Holy Spirit be sent to the camp meeting tonight. Tādēļ, lai šovakar tiek sūtīts mums svētais gars telts sanāksmē, And may we receive a blessing here lai mēs saņemtu svētību šeit, that will change us when we return home. kas mūs izmainīs tad, kad mēs dosimies atpakaļ mājās. I ask that from my heart in Jesus' name. To es lūdzu no visas sirds Jēzus vārdā. Amen. Āmen. Amen.